eyes was like, "Han, man, it's name of Monte Tasman." Tad, tad tā ir, tad tev vajag prasīt Dievam pēc piedzimšanas no augšanas. Ja arī vēlmi grēko cilvēkam, grēko. Mums arī viens cilvēks, viņam vēlmi iedzert, piemēram. Es domāju, kā varbūt vēlmi iedzert? Es, kad piedzinu no augšanai, man nevajag to šnābi vai to vīnu, vai tur, es pat nevajag kortīt pavostīt. Es, man jāai, jo nezinu. Man jāņos bija, zinās, es biju pa zirkopē strādāju, jaunmorpē, un tur nu, uzācināja man pie galda naktī. Es saku, es negribu iet, nu, viņš tur tās aliņas, tur viņi tur dzer. Es saku, es negribu, nu, viņš saka, nu, pasēt kompānijas pēc, nu, kompānijas pēc. Es saku, labi, bejās pierināju aizies apsēžos, un tad dzer, dzer, viņš saka, pišķiņ, nu, tik daudz. Nevar, es pat, nevar, nu, man, nu, es nezinu. Es nesaku, kas dari, kas to vērt, lai viņi to dari, es viņu nepermetu, bet es uzskatu, nu, ka es negribu apriebināties. Es varu apriebināties ar svēto garu, jā, bet ar kaut kādiem, jo Bībā saka, neapriebināties ar vīru, lai tev nerodas izlaidīgi dzīvi. Zinu, cepat, ka cilvēks iedzer, viņiem jau aizbrauc jums. Es jau zinu, ka agrāk, ka iedzer, tev jau vairs, vairs nav, tu jau vairs sev nekontrolē. Cilvēks jau saka, izvietīgs domas, domā, tad viss ko. Kāpēc izjūk ģimenes? Viss alkohols, viss alkohols. Lielākais, ne? Un pareizi. Mums arī te draudze viena sieviete nāca savu vīru, viņš sācis tagad, es viņš nedzēt. Šodien viņa nav. Jā, jā, izšķīja. Viņa teica, ka viņa nevar paciest. Tas aizbrauc, cik viņa negrib dzīvot ar viņu. Ja viņš tur, ja viņš dzēt, tad viņa negrib dzīvot. Kurām tā patīk? Tev patīk, vai tev? Man pats sarunas nepatīk, es zinu, ka es skaidrāk, ka kāds pienāk man iedzēries, ka viņam nav šrunā kaut kāds stulks. Viņam tā, ko viņš tur runā, tā kaut kāds murgs. Aigā vienreiz bija cimšanas dienā atnāca viņas tēci, un tur māsa bija, nu, vai, kā viņi tur sāk runāt, vai, kā viņi iedzēri, ka sāk runāt, es domāju, kulēja smūka. Jā, es domāju, pa logāra vai... Nu, tik stulbas sarunas, nu, tik stulbas. Kamēr pie skaidrā viss normāli runāja, kā iedzēt, vai, ko viņi tik nerunājuši tāds visai. Un tik bravūrīgi, un tik lielīgi uzreiz, vai, ko tik viņi nevar izdarīt. Makšķeniekam šitāds dzīves, un viņš makšķenieks, tā viņam bija no sākuma tāds, ka viņš iedzēt, tā viņam šitā. Es jau zinšķidos, te mednieks nāc, un šitos, te. Viņi visu var, viņi tādi spējīgi uz visiem, tad uz visu. Vai. Tā kā, bet es tā kā piedzimis no augšana, es nevaru. Es nevaru, man ir svēta, es zinu kā, es apzinos, ka man ir svētais gars, Dievs man ir Dievs svēto gars. Es pieņem Jēzu, tikai cilvēks nožēlo grēks, pieņem Jēzu, viņā automātiski Dievs dod svēto gars. Tā vajadzētu būt. Nu, pieši piepildās ar svēto gars. Citreiz ne automātiski, citreiz varbūt pēc tam kaut kā, es nezinu, it kā vajadzētu uzreiz prasīt, bet nu, patiesībā daudzreiz notiek arī pēc tam. Dievs dod svēto garu, un kad tev ir svētais garš, iedomies, tev bādas svētais garš, tev ir Dieva gars tevī. Tev viss tas tūkšums, kas kādreiz ir piepildījis ar svēto garu, kā tu vari grēm, kā tu vari smēķēt, nu tā, nu labi smēķēt, tas vēl tā no sākuma, tas ir grūķi jau atteikt, tas jau ir. Bet kā tu vari lietu visu kaut kāds alkohols kaut ko, es nevaru vienkārši, es tā iedomājos, es nevaru vienkārši kaut ko tur apreibināties, kaut ko pārkāpt, kaut kāds laulību, kaut ko, es iedomājos, kā to var izdarīt? Es nevaru. Es nesaprotu. Es domāju, ka tie cilvēki nav piedzimuši no augšanas. Skatīties kaut kāds pornogrāfijas tur. Nu, kā un tu skatīties kaut kāds pornogrāfijas? Kur viņš domā? Pa ko viņš domā, ka viņš šādās neņa pornogrāfijas domā? Pa citām sievietēm viņa domā. Ne jau viņa domā pat savu sīvu, kur viņa skatās pornogrāfijas. Es tā domāju, ka cilvēks skatās pa citām. Domā, ka viņa skatās pornogrāfiju, viņa domā pa citām sievietēm. Tā kā, tāpēc, ja es teicu, mums vajag piedzimt no augšanas. Un pirmkārt, pats svarīgākais, ka mēs piedzimt no augšanas, tas ir, mēs aizdomājamies par mūžību, saproti? Vissvarīgākā lieta, ar visām tām lietām varbūt mēs tiksim galā. Jo mūsu prāti, mēs strādājam pie savu prātu, pie savam domam, ar laiku mēs tiekam galā. Bet pats svarīgākais ir tas, ka mums ir mūžība, mūžība. Saprieti, puikas, ko nozīmē mūžība dzīve? Kad šit, tu saproti, kas tu jau nezini, kad tev var, kas ar ko var gadīties, kas ar tevi var notikt. Tu nevar zināt. Un ja tev kaut kas notiek, nu kur tu būsi tagad? Tu zini, kur tu būsi? Nu tu nezini, kur tu būsi.
Nu, tu nezini, kur tu būsi. Es redzēju vienu cilvēku, viņš brauc arī ten, kur smējies. Mēs ar Kristeru, man dēlu Kristeru. Un mēs gājām, tur mums bija tāda pazīstā meitene, Evelīna tāda. Zini, mēs viņa tur īrēja dzīvokļi, un viņai malks apkur bija netālu no Čiekurkalna stacijas. Un mēs viņai brīpēc, nu jā, un meitene viņai anesa tas brīkets. Mēs domājām, jāzin, kalpojām cilvēkiem, mēs gājām viņai palīdzēt brīkets no veikalām atnest viņai. Un pirkām brīkets viņai, un anesam tās brīkets. Un tas vīrietis viņas brauc pāri riteni pār tas vīriem un tramvajs, kā nāca, tā tjūr, beidz uz vietas. Nu, tramvajs, kad deva galva, uz vietas. Un tagad tu redzi, viņš bija, un viņš vairs nav. Un kur tu zini, viņš ir ar Dievu, viņš ir pieņems Jēzus, viņš ir lūpēc. Un kur tu nonāk? Es biju bezdievīgo cilvēku bērēs, ja? Tā aplīna, nu, manai mammai nomirā. Manai mammai nomirā, māsai vīrs. Es aizbrauc, viņš ir pilnīgi neticīgs aizbrauc uz bērnu. Es sāku ticēt Dievam, es aizbrauc uz bērnu. Zinu, kā viņiem tur ir, vai tu mēs bērnu. Viņi tur kaujās, sadzerās tur. Ko viņi tik nedara runā, lamājās. Viņi to aizgājēja, to, kas ir aizgājējis. Lai viņam viegli smilgts, lai viņam tur nezinu. Viņi tur pinš, brēc, tur, zinu, tur, vai. Es saku, tu nedzēri, es saku, ne, tu nevar iedzēt pa to aizgāju, es saku, es tu nevar iedzēt pa viņu, es saku, ko viņš jau vairs nav, ko tad tu pa viņu dzēris? Nē, tev pa viņu, tu nevar, tev pa viņu iedzēr, bet tik daudz, ko tas ir, bet, kāpēc man viņu jādzēr, viņš arī nav vairs šeit, nu, es vispār viņu dzēr, nu, tā, jā, viņam, redz, ka skumīgi, cilvēks aiziet bez Dieva, aiziet pazušanā, viņam nav pa cerību. Labi, tic vai netic, bet tev vismaz ir cerība pareizi. Nu, arī, ja tev nav tic, bet tev vismaz ir cerība. Tev pareizi, ja ticīgam cilvēkam vismaz ir cerība, ka viņi nokļūs pie Dieva, viņam vismaz ir cerība. Ar tam cilvēkam bezjēdzīgi dzīve, zini, saprot, bezjēdzīgi dzīve, ka man bija, es vienreiz arī nokļūs slimnīcā, jā, man bija ar sirdi problēmas. Sadzēros tur, jā, nebija ticīgs. Iedzēra alkoholi, pa daudz kaut vai kaņšu, zini, saindējos, un man sirds paliks slikti ļoti, un aizveda man uz slimnīcu, un man bija ļoti slikti. Man negribēja ņemt, ka ne slimnīcā, man gribēja vest uz Jelgavu, uz to, zini, psikoneuroloģisko slimnīcu, alkoholiķiem kaut kā tur nodeļa. Es domāju, kamēr viņi man aizvedīs uz to Jelgavu, es jau nomirs pa ceļā, man bija tiešām ļoti slikti, visu laiku mēlas gar acīm gājas, domāju, nu, kaut kas saindījies bija kaut kā. Nezināms izcelsums kaut kādu alkoholu tur nopirku un ritīgi saindējas un gomīgi slikti. Un zinu, kā man teica, kad tev slikta vajag iedzert, no ko tu esi saindējis pa virsgalu. Es iedzeru pa virsgalu, man izvēm visu ārā, nevar man galīgi slikt, es nevar neko iedzert, vēl sliktāk palikt. Dakteri, ar nezinu, ko tu arī, es arī pēc dakteri, tad bija svētdienas dienā aiziet uz mājām, tad pazīstam dakteri, viņi saka, nezinu, ko tev veidu uz slimnīcu, tas viņas vīrs aiziet uz slimnīcu. Negrib tur ņemt, tālso slimnīcu, negrib ņemt. Beigās paņēma, ielika, viņam redz, ka man galīgi slikti, tas vārs jau sāk sapīties, ielika man reanimācijā, tad ir nodeļā. Beigās es domāju, es pēc sēmu domāju, kaut es vēl nodzīvēt 5 minūtes, kaut es... Es skatās uz tiem cilvēkiem, es jūtu, ka es biju mirst, es pats jūtu tas nespēks, un zin tā, salkana nāves garša mutē, jūs neesat bijuši tūk nāvē. Zin, ka tu mirsti, te ir tāds, un zin, kas ir tā sajūta, ka tu mirsti, te ir tāda sajūta, ka tu kaut kur aiziet pazūšanā, viss. Tu zini, ka tu neesi ar Dievu, tev sākās paniskas bājās no nāves. Tu negribi vairs mirt, un tā mutē tāda riebīga, tāda garša salkana tāda, es nevaru izstāstīt, tu tik riebi, un tu jūti, ka tu nomirsi, ka tev kaut kas slikt. Tu sapu jūti, kad ar šo nomiršanu viss nebeidzas, tu nokļūst kaut kas slikts tev. Tu saproti, ka tu bājās nenormāli sāpēc paniskas. Bet es izdzīvoju, paldies Dievam, man tas ārsts turēja roku, viss nāk sēdē pie būtas, jo jūt, ka vai, tu liks sistēmas un putra un viss tur. Beigās kaut kā atkačāju, un es tomēr izdzīvoju, paldies Dievam. Un tā viss, bet nu, es jums saku, bez Dieva nav arī viegli nomirt, pat nomirt nav viņu. At tie cilvēki, kam ir Dievs, zin kā viņi mirst, viņi ar mierīgi mirst, viņi zin, ka viņi nokļūst. Debesis pie debesis tēvi, zin, ka viņi ir izglābti.
Viņiem nav bail no nāves. Man šodien nav bail no nāves. Saprotiet, vairs nav bail no nāves. Man nav bail. Laiks saka, tu gribi mirt, es saku, es negribu mirt, bet man nav bail. Un Jēzus ir, kā mēs zinām, Jēzus arī piecina. Ziniet, kā Jēzus piecina? Tagad būs drīz šitie Ziemassvēki. Ziemassvēki. Tā ir Jēzus Kristus piedzimšanas diena. Pareiz? Ziemassvēki. Un mēs zinām, ka Jēzus ir piedzimis, un viņš ir dzīvs. Un viņš ir nomirs tātad ar mūsu grēkiem un augšām cilvēs. Un Jēzus mums šodien saka, nāciet pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, Jēzus saka. Jēzus saka, nāciet visi, un es jums arī zinu, es jums teikšu. Nāciet visi šodien, kam arī visi dzīvē ir kārtībā. Cik nāk tikai tie, kam ir kaut kāds problēma. Bet nāciet arī visi, visi nāciet. Jo tu jau nevar zināt, kā tev būs dzīve rīt. Mātiņ, tu nevar zināt, kas tev būs rīt. Nevar jokāties. Mums ir īstenībā šīs zemes dzīve, saprotiet, šīs zemes dzīve ir īslaicīgs laikas brīdis. Mums vajag to izmantot. Vai sarunāsim, ka mēs šo zemes dzīvi, šo laiku izmantosim superīgi. Dzīvosim normāli, netaisīsim kaut kāds nepatīkšanas. Nu, centīsimies ticēt Dievam, kas arī netic. Nu, lūksim, vai Dievs mums atklājās. Pieņemsim Jēzus, nožēlosim. Un redzēsim, Dievs mums atklāsies, viņš ir īsti paties. Mums vajag iepazīt Jēzus personīgi, saproti? Lai viņš ir mūsu kungs, kungs. Viņa kā, agrāk es nevarēju pieredz, kad saku visiem kungs. Agrāk es tikko nācu pie Dieva, es visu varēju normāli, es aizgājuši draudz, arī tur klausies, bet kad teica kungs, es domāju, kas atkal par kungu man? Kas man par kungu te būs? Man šādzīgi nepatīk tas vārds kungs. Nu, Dievs, kungs, tikko ticis vaļā no kaut kādām visām atkarībām, nu, man atkal kaut kāds kungs, tad nevarēju piedzīt, zināt, man teica kungs, kungs, tur slavēšanā dziedāja tās dziesmas, kungs, kungs, es nevarēju, es domāju, atpau, kungs, viens būs te man te komandas, bet es tā neesprat, bet tagad es zinu, ka tas ir cits kungs, tas ir Dievs, tas ir, kas mums ir radījis. Un viņš ar svēto garu mājo mūsos. Un mums ir jāzina, ja mēs šodien, nu, mums kaut kas gadītos, zini, ja mums kaut kas gadītos, ja mēs numā mirtu, kur mēs nu būtu, zini, zin, kā bija vienai meitenītei, es evanģelizēju, zini, evanģelizēju, Āgenes kalnā, nu, tur mēs gājām pa ielām un evanģelizēju, stāstīt cilvēkiem pa Jēzu. Un es tā teicu, tā meitenītei, zini, nu, gribēju uzrunāt, viņai pasteic pie Jēzus, es teicu, meiteni, es teicu, ja tu šodien nomirtu, tu zini, kas, kur tu nokļūti? Viņa tādā, mēs tā iegājām tādā skrētiņā, pie tā mani, viņa tā sabijās, viņa domāja, ka viņa, es tev laikam kaut ko nodarīšu, viņa es viņa tā nepareiz uzprasīs, es teicu, ja tu meiteni, tu zini, ja tu tagad nomirti, tu zini, kur tu nokļūti? Kā viņa sabijās, nedrīkst tā pret cilvēku vairīt. Man jau likās tas tā normāli uzprasīt, viņa domāja, ka es viņai kaut ko tagad darīšu. Jā, tad viņa tā sabijās, un kad es teicu, un kad es viņai noskaitīju to grēku nožāles lūkšanu, viņa bija tā pārbijusies, un kad viņa noskaitīja, tā viņa tā skrēja, tā kā aiz ko nes, es aizietu pie tiem saviem, no tiem, nu, draudzes lociņiem, saka, mani pieņēma meitenī, Jēzus, priecīgs, jā. Viņa tā pārbijusies, bija tā meitenī, tikus no maniem vaļā. Un tā nevajag baidīt cilvēku. Bet, jā, bet īstenībā, Mātiņa, tu šodien nomiet, tu zini, kur tu nokļūti? Morgā. Morgā. Apēc tā no morga? Saka jau, ka ir starā tiesa, vai ne? Nu, jā. Tagad būs, drīz būs jaunais gads, mēs zinām. Kā vecais gads, tu līdz tā izies, patīk, ka būs atkal jaunais gads, vai negribas? Patīk, ka... Ziemassvēki, jums patīk Ziemassvēki? Vai smuki eglītes, pareizi? Eglītes ir smuki, eglītes, man ļoti patīk, eglītes, viss tie rotājumi, tā porš, nu, uzskaņa. Mēs visi pārdomājam veco dzīvi, veco gadu pārdomājam, veco dzīvi tik daudz, ne, mēs vairs nepārdomājam tik daudz, bet veco gadu, aizgājušo gadu mēs pārdomājam. Vai mums ir bijis veiksmīgs, pareizi, vai neveiksmīgs? Un ceram, ja nākošu gadā mainīt kaut ko. Nav tā, negribam mainīt kaut ko ar jaunu gadu, vienmēr. Negribam. Man bija tā agrāk, ka es nebiju
Es biju neticīgs, zin kā, es vienmēr, es gribēju 1. Janvāru nomest smēķēšanu. Jā, pītēt. Tā ir tas. Un paiet kāds mēnesis, kad es atkal pītēt. Visu laiku, 1. Janvāru, zinu, visu laiku negribu nomest, bet to 1. Janvāru, davai ar 1. Janvāru nometīs. Tā es nevarēju nomest. Bet tā nomest. Dievs atbrīvoj, bet nu, jā, pats nevarēju. Mums ir svarīgi mainīties no iekšienas, saprot, svarīgi. Svarīgi, bet mēs paši nevaram izmainīties, tāpēc mums vajag piedzimt no augšanas, lai svētais gars mums izmaina. Un ar Dievu viss lietas ir iespējams. Dievs spēja panākt visu īstenībā. Visu. Dievs spēja mums no jauna radīt. Viss mums jauna. Veco dzīvi mums spēja pazudināt. Ziniet, kā man bija, kad es iegūju brīvību no narkotikām, man tā atmiņa izdzīs. Jūs tiksiesiet vai ne, es neatceros, kā bija tas, kas lietoja tās narkotikas, es nevaru atcerēties tās sajūtas. Es domāju, es mēģinu atcerēties. Un kā es jūtos, kāds man ir bauda, kaut kāds kaips, kāds man, es nezinu. Es mēģinu atcerēties un nevaru atcerēties. Es zinu, kā Dievs izdzēs, es nevaru atcerēties. Es trešdien biju tam kristīgā rādio, tur liecināja kristīgā rādio. Vienu tur uzdēju jautājumu. Es teicu, es nevaru atcerēties. Es nevaru atcerēties, viņš saka, nu jā, es par Aigestru stāstīju, un liecināju par Aigestru. Es teicu, kad Aigestru, teicu, viņi paraugs, un skatīties, viņai ir izskaistās sklerozi, domājies, viņai ir uz ratiņiem, iedomājies. Un viņa dzīves priecība, viņa dzīvo, viņa bauda dzīvi, un citi kurni, viņai ir kājas rokas, pareiz, viņi var, mūs arviens atnāk mājas grupiņā, iedomājies, Viņam ir kājas rokas, viņš var strādāt, viņš kur viņš negrib dzīvot, viņam viss ir dzīve, viņam viss dzīve kopā brūk, viņam nav sieva, viņam nav darbs, viņam nav naudas, bet tev kājas rokas, es strādā, kaut ko daru, nu, cilvēkam apskaties kājas situācija, viņš nekur, nu, neraud, viņš dzīvo un palīdz citiem un zvana citiem un traucējas cilvēkiem, tā kā, bet, Pats svarīgākais mums ir piedzimt no jauna. Un Aigri piedzimts no jauna, tāpēc viņa nekūrina. Viņa jau agrāk tāda nebija. Agrāk jau viņa, kad nebija piedzimts no augšienas, piedzimts no jauna, tad viņa nenegribēja dzīvot un visu tādu. Tagad viņa grib, viņa zina, kur viņa nokļūs. Viņa nokļūs. Tā kā tas tā ir. Jo mēs zinām, ka tik ļoti Dievs pasauli mīlēs. Iedomājies, Dievs pasauli mīlēs tik ļoti, ka viņš ir devis savu vienpiedzimušo dēlu. Lai neviens, kas viņam tic, nepazūst, bet dabūt šo mūžīgo dzīvību. Mūžīgo dzīvību. Kas mums jādara? Kas mums ir jādara cilvēkiem? Jātic Jēzum Kristum. Jānožēlo grēku un jātic. Ka viņš nomirs Jēzus Kristus par mums jātic. Un tas mums dos šo piedzimšanu augšanas un jaunu dzīvi. Mums arī svarīgi, arī, protams, ir svarīgi lasīt Bībeli. Bībeli. Attiecības ar Dievu. Attiecības ar Dievu svarīgi. Jā, jā, svarīgi. Attiecības ar Dievu. Jo tā kā mēs teicam, cilvēks sastāv no dvēseles, gara un miesas. Zin kā ir? Es runāju vienā, cilvēki neticīgi pilnīgi. Zin kā viņiem atšķirība, cilvēki neticīgi. Viņi netic, ka cilvēkam ir dvēsele, gars un mies. Viņi domā, ka cilvēks ir viens bluķis, viens kāds gabals. Viņiem pat viņi pat netic, ka dvēsele tāda cilvēka. Bet viņiem tikai prācu. Viņiem visi viena lieta, viņiem ir prācu un mies. Un viss savu prātu viņiem viss. Vai te jūs nejūlē, vai jūs nepiedzīvojat kaut kādu mīlestību, kaut kāds dvēseles, nejūtat nekādu, ka dvēseli ir? Tu nejūti, nav sajūtas tāds dvēseliskas, kaut kāds sirds. Tev nav sirds tāds sajūtas, ka tu kaut ko, ko tu iemīli kaut ko. Tev ir dvēseles, pareizi. Tu jau nemīli tikai atprāt, tev ir tāds sirds tāds dvēseles, pareizi. Un cilvēki, ko tu ir sunīt vai kaķīt mīli, nu šo mīli jau ir sirds. Pieķerās viņam. Viņš jau nemīl tikai, es viņu mīlu, tik saku mīlu. Viņam ar jūtām, viņš ar dvēseli pret mīlu. Kā tev nebūtu dvēseli? Kā tev? Tad jau gan viņam. Dvēseli. Kā tev? Es viņu strīdās ar to ateistam, gan draugos šim rakstājās, vai pārstāvjiem rakstīt. Viņam tikai prāts un viss. Viņam vairāk nekā nav.
visu uz prātu. Tad vēsela ir tas prāts, viss saistīts. Vēsela, prāts, griba, jūtas, emocijas. Nu, tas tā mums nav viņiem jāskatīties. Katram ir, es arī varētu neticēt. Īstenībā, kamēr nepiedzīvo Dievu, tu nevar noticēt. Īstenībā, tā ir Dieva dāvana. Mēs jau nevaram paši ticēt, to Dievs dod to ticību. Ka viņš tā neiedot, nav ko pārmest īstenībā cilvēkiem. Tādēļ, ja kas ir Kristu, tas ir jauns radījums, kas bijis ir pagājis, viss ir tapis jauns. Jauns radījums, mēs esam jauna dzīve, mums ir svētais gars iemājojis mūsos, un mums ir pavisam citi cilvēki. Un ziniet, ka mums arī slimības pazūda. Ai, gar būs veseli, jūs nezināt. Jūs pat brīnīsieties, viņai tik savs laiks, Dievs jau zina, viņš strādā pie viņu. Piedomēs, viņa, kamēr nepieņemies, viņai palika vien sliktāk un sliktāk. Viņa ārsti, jau viņas attiecās, viņas pat ārstēt, redzēja, viņa iedeva pirmo grupu uz mūžu, un ārsti attiecās viņas ārstēt, viss, lai viņa nomirst. Viņa nevar neko izdarīt. Viss zāles pārstāv viņiem dot visu. Un viņa sāk ticēt, viņa vairs sliktāk viņai nav. Viņa jau domāja, ka viņa nomirst, iedeva grupu uz mūžu, lai viņa mirst. Viņa pieņemies, viņai nav labāk, nav pašlaik vēl tā labāk, redzam labāk, bet viņai ne sliktāk nepaliek. Tas ir jau liels sasniegums. Dieva slāva jau kas tika, jo visiem, kam tā ir tā diagnoze, viņiem paliek pamazām sliktāk un sliktāk. Viņai viss apstājās, Dievs paturēja viņu. Viņš gāja, un tad viņš drīz dziedinās. Nu, nezinu, viņai savs laiks, kad viņš dziedinās. Viņš zina. Viņai tur bišķiņ jāpiestrādā, viņš vēl viņš tur. Zina, kā Dievs mums ievērta, ka tādā tūkstnesī viņš mūs grib izmainīt līdz galam visās. Vēseli, sirdi, izmēram. Bet mani Dievs dziedinājis no šitās sirds aritmijas, zināt, ka man dziedināja? Tad, kad es piedzinu no jauna, tenī dienā. Es, ka man nonāca tā Dieva mīlestība, kad es teicu, ka es nokritu uz grīdas, ja? Zika, pēc es tur gāju pie to mācītāju, kas tur iznāca ar sevi. Man bija sirds aritmija. Es aizgāju uz aizlūkšanu, lai viņš pa manīm aizlūdzu. Viņš uzlika roku uz grīdzi. Kad uz grīdzi? Nekad es domāju, ka tie visu kaut hipnozi. Vai es jūtu tādu mīlestību pret Dievu nonāt, asaras tekte. Un es tā staigāju, nu, kad divi redēja tā kā tādā eiporijā, svēto garu piepildīts. Un pēc tam es pēc kādu mēnesi es atklāju, ka man sirds strādā tā kā pulkstenis, vairs neklopējās. Man bija sirds ritīgi slikta. Man visu laiku klopējās. Es iedzēju tev no stiprāku kafiju, man bija šitā te man visu laiku gāja. Es biju vairākas reizes slimnīcās, man gribēja tur visādas operācijas sirds taisīt, un neko viņi teica, ē, tev jāsamierināsat, neko nevar iztaisīt. Tur kaut kā dārgās operācijas, kaut ko tur tie klambari, kaut kā tur sirds tur kaut kā tur jāmāja, es nezinu, kaut kā jāliek tur kaut kā, es nezinu, ko tur. Un man nevarēja neko ārsti izdarīt, nevarēja uzlabot man tos sirds aizdzīt. Bet Jēzus man dziedināts. Un tālēk, zin, kā man strādā sirds tā kā pulkšanas, es varu skliet, varu braukt ar jūtru, var negulēt, aigo, zin. Es varu trīs nakts negulēt, man sirds iet tā kā pulkstenis. Es pat neklicu pēc trīs nakts. Man sirds iet kā pulkstenis. Tas ir Jēzus, ko izdara. Jēzus izdara brīnums. Galvenais mums atnāk miers, saprot, miers. Prieks. Prieks. Un mūžīgā dzīvība. Mūžīgā dzīvība vienāk mūsu sirdīs. Tātad. Tātad mums ir jauna miesa tagad, miesa ir tāpat vecā, protams, bet mums ir jauns gars, saprot? Bet arī miesa uzlabojas, arī miesā viss uzlabojas, slimības aiziet no mums, slimības aiziet no mums. Jo tagad mēs, kā Bībeles saka, kā Jēzus atbildēja Nikodēmam, un cik viņš atbildēja Nikodēmam, ko viņš teica? Viņš teica Nikodēmam, kas dzimis ir no miesas, ir miesa, bet kas dzimis no gara, ir gars. Tātad mums ir divas dzimšanas dienas īstenībā. Zinu, ka cilvēkam ir divi. Viena dzimšanas diena, kad mēs piedzimstam miesā, un otrā, kad mēs piedzimstam no Dieva gara. Kad mēs iegūstam šo mūžīgo dzīvību, svētais gars iemājo mūsos. Jo ziniet, ka katram cilvēkam ir tāda brīva vieta, katram cilvēkam ir brīva vieta viņa miesā. Un
Tu to brīvo vietu neko nevar piepildīt. Ja tu meklēsi to vietu piepildīt ar pasaules lietām, tu nepiepildīsi. Es arī tā, es nesaprotu, kāpēc man visu laiku kaut kas vajag, kaut kas trūkst, un kaut... es mēģinu tu tā un tā, un visā, kaut kas visu laiku pietrūkst. Reiz, nebija tā, ka dzīve bez Dieva, visu laiku kaut kas pietrūkst. Tu mēģini visādā izpildīt to brīvo vietu, ar visādām lietām, nu, cits ar alkoholu, cits ar nikotīnu, cits ar... No, nekad, ne, cits ar narkotikām, cits ar kaut kādām izpriecām, tur, nu, viņam visu laiku liekas, atkal, nu, kaut ko vēl vajag, un vēl, viņš nekā nesaka, kāpēc viņam visu laikā. Bet tā vieta ir, zinu, kāpēc nevar viņu nekad piepildīt, tā vieta ir paredzēta Dievam, ir tā vieta cilvēka, svētam garam. Un kamēr tevī nebūs svētais gars, to, tev visu laiku kaut kas trūks. Vai tagad, kad tev vienmēr ir svētais gars, tev vairs nekas netrūks, zinu, kā ir visu laiku pamaz, tās laiks pareiz. Kā, pa maz laika visu laiku, tev ir, tu esi tik daudz piepildīts, ka tev liekas, nu, varētu vēl to izdarīt, to, bet nav laiks, tas vairāk izdarīt. Agrāk atkal nezināju, ko darīt, un ko lai šodien dārt, tu nav, kur aiziet, tā visu laiku kaut kāds garlaicīgs. Tagad tieši otrā tā kā viss, tur ir Dievs piepildīts, un viņš tā nedod tādu kaut kādu, ka tev nav ko darīt. Man tāds nav vairs, ka nav ko darīt. Viņš arī Dievu sakārto izirušas ģimenes, saprot, ģimenes dzīves sakārto, finanses sakārto, ziniet, ka finanses sakārto. Es agrāk biju tāds bišķiņ nabadzīņš bez Dieva. Es visu to naudu arī notrālināju. Es nemācu izpaut dzīvot, un man nekad nebija nauda. Mēnešu beigās man nebija nauda nekam. A tagad man vienmēr ir nauda. Un vienmēr man paliek pār labiem darbiem, un Dievs man dod. Un ziniet, kā man Dievs dod naudu? Puiks izgāja var stāstīt. Viņa jau cerēja, viņa paliks skaldīgi. Nesen atkal. Nesen es atradu tur 100 eiro. Nu, 100 eiro. Gadījās 100 eiro atradu. Nu, kur visādi. Domā atkal sapritīgi. Bet nesen es atradu zelta ķēdī tā kā. Zelta. Nu. Eju. Man varētu tā nebija. Zelta ķēdī. Es domāju, kas tu par ķēdī? Tā jau noteikti nav zelta. Nu, es domāju, mētājos tur. Es domāju, jāpaņem ir. Nu, nu kur tas viņa jāpaņem? Es man liekas, nu, noteikti bužetēri, zini. Mm. Nu, jā, zinu, kādām, nu, es nesu uz Lombardu, nu, es domāju, nenesmu uz Lombardu, bet man bija gadās tāda vajadzība. Man viens draugs sēž citumā, pazīstams, iepazinās vienu citumā cilvēku, viņam, es par viņu rūpējos, braucu par viņu ciemos, mēģinu viņam palīdz, viņam tā bija tiesa, iedeva 5 gadu cietumu, iedeva 5 gadu, daudz diezgan. A tagad viņš bija pārsūdēt augstākā tiesā pārsūdzēt. So, viņam ir jāsas priezumis iedodas. Viņš īstenībā neko nav izdarījis, tur nozēdzis kaut ko. Viņam tieši ir klāt kaut kādu laupīšanu. Viņš pat nav bijis klātenī laupīšanā. Viens cits iesicis tur. Iesicis tam atņēmis telefonu, a viņš pat nemaz pats nebija klāt. Viņš pat nezināja, ka viņi tā kā grupēja laupīšanu. Tāpēc, ka viņi no sākuma bija kopā, a viņš nezināja, ka viņš... Viņam nedaug 5 gadu cietums. Un tā tiesa. Bet tagad viņš pārsūdz augstākā tiesa. Un viņam vajag advokāts, viņam vajag naudu. Nu, un viņš man prasa, ka 100 eiro, tur, nu, viņam pietrūks. Viņš jau tur viss rādes apzdenījis, viņam vairāk nesanāk, viņam tur diezgan liela summa vajadzēja. Viņš tāds viss man 100 eiro, viņam pietrūks 100 eiro. Un tā es nesaprotu ķēdīti. Un es viņam tā saku. Ja tās ķedīti no zelta, tad es tev varu iedot 100 eiro, ja mums tāda lieka nav 100 eiro draudzē vai jums ko. Es teicu, ja tā būs no zelta, tad es tev aizsildīšu tās 100 eiro. Jā, es iedu uz Lombardu, jā. Izraudas zelts, tā ķedīti. Un man iedo Lombardā naudu, nu, protams, vairāk nekā 100 eiro un iedo. Un mās ķedītas rūkas tam. Un mēs, man vēl palika pāri arī priekš draudzes lietām, un es viņam aizsūtīju 100 eiro tam uz cietumu. Man viss sanāca, un tas tagad priecīgs. Viņš tagad tādu kādu dabūja, un viņam tagad atkal pārsūdzies augstākā tiesa, viņam tos spriedumu var mazināt. Nu, vai, nu, ja nemazina. Viņš tā nepārdzīvo, viņš no savas puses izdarīs visu, ko var. Viņš jau, nu jā, ko viņš var, viņš izdarīt. Viņš jau 2 gadi ir jau cietumā, 2 gadi, līdz tiesai viņš jau. Viņam tā paliek vēl 3 gadi, un viņš neko cietumā ir atradis. Atradis ir kapelāni, viņš saka ticēt Dievam, nezinu, kā Dievs izdarīt. Tad viņš atradis kapelānu, notidinājis sakars ar to kapelānu, un tagad viņam katru dienu lūkšanas sapulces. Un 12 cilvēks no visu cietumu izvēlējās, un viņu izvēlējās ar tiem 12, kad tika no tādī kalpošanā. Un viņš tad iet katru vakaru uz to
pie to katedrāni, viņam būs katru vakaru te lūkšanas sapulces, viss, un viņam būs arī īpaši apstākļi cietumā. Viņa būs īpašā kamerā, kur būs kopā ar tādiem ticīgiem cilvēkiem, kur nebūs tāda ļauna, tur būs viss televizors. Viņam būs daudz liels privilēģis, tur viņam ticīgi cilvēki nesīs visādas. Man, nu, viņam būs labi, viņam īstenībā. Viņš teica, man paldies Dievam, tas būs pavisam labi cita dzīve. Redz, kā cilvēks pieņem, Jēzus viņam pa cietumā ir labāka dzīve. Pat Dievs palīdz viņam cietumā. Tā kā šitie, nu, apustuļi, ka bija cietumā pareizi, pat tur viņam nebija slikti. Un tā arī mums. Un es pa viņu lūdzu, mēs Raigas lūdzām, redz, viņam viss tā uzlabojam. Un viņš tā, viņš ļoti priecīgs tagad, nu, kad viņam tā viss iet uz labo pusi. Nu, tagad viņš redzēs, kā tā tiesa rezultāta būs, bet viņš tāds neuztraucas, jo viņš ir ticis tādī lūkšanas grupā. Un, kad viņš iznāks no cietam, viņš nāks pie mums uz draudzi. Un es teicu, varu es sludināt, viņš trīs gadus būs pāri, nu, tur mācījies. Ja viņš nebūja, ja nenoņems viņam to sodu, varbūt kāpēc noņem. Un tā, bet forši, kad var palīdzēt cilvēkam, es domāju, ka to dar svētais gars Dievs tu dar. Un es atroju ķēdīt atkal, atkal finansiāli, es to liekas, nu tā liekas, agrāk es kaut ko neko neatradu, tad ik pa laikam es kaut ko atrodu. Nē, nu, it kā sakritīgi kaut ko atrodu, nu, varbūt, nu, man tā gadās nesen atradu 100 eiro, tagad atradu ķēdīt pāri pa 100 eiro. Ko ne tādēvē, Alfa veikalā zemē mētējas tur, kur cilvēki staigā, visi iet garā, neviens neredz, visu to ķietiņš šādi iet pāri. Un es pēc tam domāju, nu kā mēs tur zvanīšu, kā mēs tur meklēšu, visi staigā pāri, bet neviens viņu necilvēkšu. Kaut kā neredz, vai kaut kā vai, es nezinu. Es vēl skatās, ka man kaut kāds, domāju, jāpats ir jaukšu, es domāju, no sākuma, kā mēs atdošu, kur es tagad tur cilvēki var sastāstīt visu. Kad viņš pateiks, ka viņš vajag pazēt, es domāju, nu, atrasts ir, atrasts. Tā, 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 labi, viņiem neatjās. Tātad, kad es piedzinu no Dievu garu, piedzinu no augšanas, bija ļoti liels pārmaiņas notika manā dzīvē. Un pats liels, pats svarīgākais tas bija, ka es vairs neesmu pārkāpts laulību, bet domās, ka es agrāk nespēju. Es tagad tiešām pārkāpu laulību, nu, tā pārkāpās attiecības prātās, mēs domās, bet tagad es vairs to nespēju. Un es skatos arī vairs pornogrāfiju, un viss tādas lietas vairs neinteresē, man neskatos, man savas sieva, man ir skaistākā, vislabākā, visbrīnišķīgākā. Ziniet, kā Aigu ir skaistākā, kas ir priekš manim šeit uz zemi, viņa ir skaistākā. Tā kā... Bet arī es teicu, ka tā piedzino gārta, tas pats arī svarīgi, kā mēs izmainājums mūsu valoda, viss mums izmainās. Arī mūsu vārdu, valoda mūsu, vairs nelietoja alkoholu, viss šis lietas ir ļoti foršas tagad ir. Finansāli esmu točinu arī bagāts īstenībā, mums viss pietiek, mēs esam pēduši, mums viss pietiek. Mēs varam telpas nomākt, kur mums tā nav, viss rodās, es tik brīnās. Dievs viss dod. Mēs esam paši laimīgākie cilvēki īstenībā. Es esmu īsti. Es eju, es domāju, cik es esmu laimīgs tagad. Es zinu, Jēzus man mīlu, man nav bēl. No nāves, no kas. Jēzus mums saka, mana savas cita manu balsi. Un es tās pazīstu. Un viņas man seko, viņš saka. Un es tām dodu mūžību dzīvību, Jēzus saka. Un viņas ne mūžam neies bojā. Es ne mūžam neies bojā. Un neviens neizraus manis. Šīs manas savest no manas rokas, Jēzus to saka. Un mans tēvs, kas man tās devis ir lielāks par visiem, Jēzus. Un neviens neko nevar izraukt no tēva rokas. Tu zini, ka tu piedzini no augšana, neviens tā nevar izraukt no. Un ja tie cilvēki saka, ka viņi ir aiziet no Dieva un pazaudēt, tad viņi nav piedzimuši no augšanas. Es ticu, ja tu esi kļūst par Dievu bērnu, kā var pazaudēt Dievs, tu nedos savus bērnus nevienam. Neviens tā nevar, neviens bērns tā nevar izraukt no Dieva rokas nekas. Ja tu piedzini no augšana, tad tu esi glābs uz mūžiem. Tā Dievs saka, neviens nevar izraukt. Rikā, Pāvils saka, tad nu tiem, kas ir Jēzu Kristu, vairs nav nekādas pazudināšanas. Martiņ, kad tu pieņem Jēzu Kristu no sirds, ka nožāvi rokas, tev vairs nav nekādas pazudināšanas. Neviens nevar te izraukt no Dieva rokas. Tev var visu tur kaut ko teikt un tev var mulēt. Neviens, tu esi visu. Vai, cik forši tas ir.
un cilvēkam ir piešķirta mūžīga dzīvība. Izlasīsim, ko saka Pāvils no viena vieta. Viņš saka tā, jūs esat mūsu vēsture, rakstīta mūsu sirdīs, saprotama un lasāma visiem cilvēkiem. Ir skaidri redzams, ka esat Kristus vēsture, ko esam sastādījuši, rakstīti ne ar tinti, viņš saka, bet ar dzīvā Dieva garu, ne ar akmens, bet ne uz akmens, viņš saka, bet uz sirds plāksnēm. Tāda paļāvība mums ir caur Kristus Dievu. Ne mēs, ka paši ko spējīgi labi domāt, bet ja esam spējīgi, tad tas ir no Dieva, kas mums ir darījis spējīgus kalpot jaunai derībai, ne burtam, bet garam, jo burts nokauj, bet gars dara dzīvi. Bet ja kalpošana nāvē ar saviem akmenes kaltiem burtiem bija tāds spožums, ka izvēle bērni nevarēja skatīties Mozes vaigā viņa spožuma dēļ, kam taču bija jāzūd, tam spožumam bija jāzūd. Kā lai nebūtu daudz lielāks spožums gara kalpošanai? Ziniet, ka mēs šodien dzīvojam jaunās derības laikā, ka šitā viss kalpošana garīga kalpošana, gara kalpošana. Jo tur ir tālāk rakstīts, jo ja pazudināšanas kalpošana, tā vecā kalpošana, vecā derības kalpošana bija tās spožums. Tad, jo vairāk ir šai taisnošanas kalpošanai spožums. Jo, kas bija spožs, tas tagad ir zaudējis savu spožumu šā pārlieka lielā spožuma dēļ. Jo, ja tam, kas bija jāzūt, bija spožums, tad jo vairāk būs spožums tam, kas paliek. Tāpēc, ka mums ir tāda cerība, mēs runājam ar lielu drosmi, un ne tā kā Mozus, kas klāja apsegu pār savu vainu, lai Izraela bērni neredzētu, kā izbeidzas tas, kam jāzūma. Ir, ka tas spožums viss pazūd, bet mūsu spožums nepazūd. Bet viņu sirds tika nocietinātas. Nocietinātas, saprot? Vecā derībā cilvēku karoja tur īsti ar ieročiem karoja. Mēs kā karojam uz ceļiem, tad lūdzam tikai. Mēs necīnāmies ne pēc mies, ne pēc asinīm, bet pēc jauniem gariem šajā pasaules telpā. Mēs uz ceļiem lūdzam dzīvi. Mēs karojam ar garīgiem ieročiem. Mēs vairs nekarojam ar fiziskiem, tā kā vecā derībā. Mums sirds ir mainīts. Bet viņu sirds tika nocietināts, Pāvils saka. Jo līdz šai dienai tas pats apsegs paliek. Un lasot veco derību, nevar tas tikt atsegts, jo tas zūd līdz ar Kristu. Tas apsegs zūd līdz ar Kristu. Bet līdz šai dienai, kas lasa Mozu, apsegs paliek izklāts pār viņa sirdīm. Bet līdz ko atgriežas pie tā kunga, tur sega tiek noņēta. Zini, cik mums porši? Sega tiek noņēta no mūsu. Tas kungs ir gars, tur rakstīts. Un kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Saprot? Kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Super! Bet mēs visi atsektām sejām Dievu godību, redzētam, kā spoguļi topam pārvērsti viņa paša līdzībā no spožuma uz spožuma. To dara, kas to dara? To dara tā kunga gars. Viņš mums pārvērš, saprot? Robertiņ, viņš mums pārvērš no spožuma uz spožuma. Ar dienu mēs paliekam labāki un labāki, mēs paliekam vien spožāki un spožāki. Cilvēki ir garām un skatās, ko atkal tas Andris pārgūt, viņš ir smaidīgs, viņš ir spožs, viņš jau drīz pīdēs. Robert, viņš ies darbā, viņš strādā, viņš saka, o, tas ir cilvēks. Un tad viņas grib draudzēties, viņš netais mēsums, viņš netais tur nelamājās, viņš tur nepārkāpa laulīt, tur precētām sievietēm nevāndās. Un tas ir normāls džeks. Viņš smaida, viņš ir priecīgs, viņš ir laimīgs. Tas, tam spīd seja. Bet īstenībā tā bija. Zini, ka es biju neticīgs ātru listās. Es biju neticīgs cilvēks, es satiku vienu draugu, ja, kas agrāk bija arī narkomāns. Un viņš tad lietoja visās tablets un tāds baigais. Pēc tam viņš nāca pie Jēzus. Un nebija pie Dievu. Un viņš gāja. To pacelēts tāds, nu, viņam tik. Viņš tas tā kā spīdēs, ja viņš tik smaidīgs. Nu, šis pēlēkais cilvēks, kad kādreiz gāja sākumus, vienmēr viņam slīt, tagad iet pa ielu tā. Es domāju, es arī tā gribu, kas viņam ir. Es viņam pietrāku, kā tu no gundē tāds palicis? Man, es esmu Jēzu. Jēzu, kas tā? Es arī gribu tagad
Šķiet, es esmu Jēzus, man dzīve ir izmainīta. Man bija pirmā liecība, es redzēju, cilvēks ir Jēzus, pilnīgi izmainījās. Pilnīgi, bija pirīgs daudz gore nošīts, tur vienmēr pelēks, vienmēr sliktiņām, vienmēr kurnēm. Gore pacelt galvu un spīdēja, tiešām spīdēja smaidīgs. Es esmu ar Jēzus. Un kaut kā tā vēl nebija tās saprašana, bet es tikai domāju, kā es ar tā gribu, ka viņš man. Tātad, kā mēs zinām, īsteniem kristiešiem ir tikai viena mācība. Es tā uzskatu, ka īsteniem kristiešiem ir viena mācība, un tā ir Kristus mācība. Un mēs zinām, ka ir četri evaņģēliji, un četri evaņģēliji jaunā derībā ietver četri evaņģēliji, Jēzus Kristus mācība. Un to mums ir atstājuši mācekļi. Matejs, Marks, Lūkas un Jānis. Un kristieši cenšas sekot jaunās derības pamatiem idejai. Un kāda jaunās derības pamata ideja? Saprat? Mīlēt Dievu un mīlēt cilvēkus. Un piedot saviem ienaidniekiem. Kas viss tas, kas te jādara? Piedot saviem ienaidniekiem, mīlēt Dievu, mīlēt cilvēkus. Un viss tavā dzīve ir mainīsies. Tā ir jaunās derības ideja, tā ir evaņģēlija ideja, tā ir labā vēsts. Un lai tava dzīve ir ne pēc burta, bet pēc gara. Es, piemēram, izvēlējies dzīvot pēc gara tagad. Un, protams, tikai nedomājot atmest Bībeli, zinu, ka Bībeli ir mūsu instrukcija, Bībeli arī alas, jo vārdam un garam jābūt tik kopā. Mēs nevaram tikai staigāt garā un varas. Bībeli arī jāzina un jālas. Tā nav tā nepārprot, zinu, ka domāt dzīvot pēc gara, tā var burts vairs nav jālas. Nē, Bībeli jālas. Kā es iepriekšēju dievkopam teica, vārdam un garam jābūt kopā. Kopā. Tātad tie cilvēki, es vēl pateikšu, tie cilvēki, kas ir piedzimuši no augšanas, pieņemši Jēzus savā sirdī, viņiem tie likumi ir noņemti no viņiem. Visi tie noteikumi, visi likumi ir noņemti no viņas. Un tie ir ierakstīti viņas sirdīs. Vienkārši viņi vairs nav tā, kā būtu tā kā moz, un tad ir rakstīt rakstītas plāksnē. Viņi ir ierakstīt tavā sirdī. Viņi uzrakstīt uz taviem sirds plāksnē visi tie likumi. Un tie likumi īstenībā ir divi. Mīl Dievu un mīl tuvāku. Un tu visi baustīt piepildīs. Tāpēc, ja tu mīlēsi Dievu tu, un mīlēsi tuvāku, tu otram tuvāku un mīlēsi Dievu otram ļauju nevarēsi izdarīt, un tam nevarēsi sarkāstēt, un tam nevarēsi pārkāpt laulību, tu mīlēsi savu tuvāku. Un tas viss ir tavā sirdī. Un jo Jēzus izlaiž savus asins par katru no mums, lai mēs grēkam miruši vairs nedzīvot tā kā agrāk, lai mums nebūtu vēlēšanās grēkot, viņš samaksāja par mums katru pilnu cenu, lai mēs nespļautu viņam sejā, bet būtu paklausīgi svētajam garam, kas tagad mājo mūsos. Tas arī bija viss, ko es jums gribēju pateikt. Nu, pieņemsim Jēzu. Mātiņ, pieņems vēlreiz Jēzu no visas sirds. Šodien? Jā. Un sāks jaunas dzīve, piedzimts no augšanas. Skaitīsim grēku nožādas lūkšanu savā sirdī. Un no rītdienas sākam davēt jaunu dzīvi. Jaunu dzīvi ar Jēzus Kristu, svēto garu. Viss, kas ir bijis, būs padāvis un viss taps jaunas. Es skaitu grēku nožādas lūkšanu, jūs atkārtojat, Mātiņ atkārto pēc sevis. Tikai pa īstam no visas sirds. Kā es to izdarīju, man dzīve pilnīgi izmainījās. Negribējās lūdzu vairs runāt, negribējās cept, negribējās lietot narkotikas, negribējās pārkāpt laulību un vispār superīgi dzīvi. Un es tad esmu laimīgs un finansiāli pagāds. Man ir viss mantojums, kas pieder Dievam, tagad ir man arī. Esmu Jēzus Kristus līdzmantinieks. Tāpēc es tagad lūdzu, mēs skatām grēku mažās lūkšanu. Atkārtam. Dārgais kungs Jēzus, saka. Dārgais kungs Jēzus, nāc manā sirdī. Piedod manus grēkus. Tīri mani, atbrīvo mani no visu ļaunā, no visu sliktā. Es tev lūdzu, Dievs, atbrīvo mani, Dievs. Es ticu, Dievs, ka tu esi nomirs par mani. Es ticu, ka tu esi nomirs par mani. Es ticu, ka tagad tu esi augšām cēlies no mirušajiem. Un es tev lūdzu, dārgais kungs Jēzus, piepild manu svēto garu. Ienāc manā sirdī un izmaina manu dzīvi. Un es tagad apliecinu, ka es esmu piedzimis no augšanas, un mana dzīve ir pilnīgi izmainījusies. Jēzus Kristus vārdā. Un vēl kas mums ir svarīgi,
Grēku nožēlas lūkšana. Man skatīja mani. Mhm. Skatīs. Lai arī būtu viss tā kā. Tā. Vēl mums ir ļoti svarīgi ir apmeklēt kādu draudzi un lasīt Bībeli. Un Dievu. Un lūk Dievu. Veidot attiecības ar Dievu. Sarunāties ar Dievu. Gavēt arī var, ja gribu. Es negavēju tagad, bet nu, var gavēt. Nē, pa laikam varu, es bišķi pagavēju. Es nomāku savu visu. Bet var gavēt, var. Nav slikt, ja var gavēt, ja gribu. Bet galvenais ir apmeklēt draudz, kādu mājas grupiņu vai dievkalpojumus, lasīt Bībeli un lūgt. Sarunāties ar Dievu. Mēs jau viņu neredz. Nav viegli runāt, ko tu neredz. Bet, nu, bet ticam, runājam. Nav grūti. Nav grūti? Nav. Pārīgā runa lūdzu Dievu cārgu dienu. Es tik daudz varētu lūgt, kā viņa. Viņa būs kāpus dziedināt. Es jums saku, šitas jau esmu viņu visu dienu lūdzu. Es iziet ar suni staigāt viņu lūdzu. Es jau kur es ir viņu lūdzu. Un vienu arī palīdz. Nekā vienreiz bija nesen. Pagājušajādēļ es suvīti palēdu vaļā no dzelceļmalā no Sīksnes. Mums tāds stāpošanas tevies, es jums jau zinu. Palēdu vaļā no Sīksnes un vilciens nāca. Un kas tam gadījās, vai viņš gribēja tā vilciens? Kaut vai es neiektu tikās, viņš metās ar pilnā ātrumā tā vilcienā visu. Es viņu nogājās. Šķērā! Viņš nogājās un pēkšņi viņš apstājās. Un atskrēja atpakaļ, es jau domāju, nu ir cauri. Zem vilciena apakšā. Man viens suns šitā aizgāja bojā, man bija boksers, viņš aizgāja iepriekš, viens man bija boksers, aizgāja bojā, un mašīnē skrējās arī. Nāk brauc mašīnu, viņš pilnā ātrumā metās mašīnē visu, un uzskrēja mašīnu atsadās, bet tā galva, kad mašīna, nezinu, kas viņa. Man nu beidz uz vietas. Un es tādu domāju, ka manai šēriņa etā būs. Bet tā jau teica, es jau par tevi lūdzu, tāpēc tā nebija. Es teicu, šitas gadījums, viņa tikko gadījums zem vilciens. Un teica, es vēl pa viņu lūdzu Dievu. Šēriņa arī lūdzu. Jā, pa viņu lūdzu tieši tā. Nu jā, redz, viņa teica, es vēl pa viņu lūdzu, tāpēc nekas nenāc. Viņam pa Mārtiņa lūdzu, ka Mārtiņš man naktī mājās. Nē, viņa vispār lūdzu. Lūdzu jau Mārtiņa viss kārtībā. Man mamma zvanīja 15 gadus lūdzu Dievu. Tā kā es jau arī viss, Dievs jau viss. Es tādu, nebūs 15 gadus. Nebūs 15 gadus. Mārtiņš jau šodien izmainījies. Tātad. Nu, viens iesmiņu uzspēlēs, un tad mēs viens iesmiņu, tad mēs uzēdam višķiņu, un tad mēs ejam. Viens iesmiņu uzspēlēs. Kur mēs spēlēsim? Debesis ir tu, klāt.